Pirmās neatkarīgās Latvijas laikā uzbūvētā dzelzceļa līnija Glūda–Liepāja. Gar acīm ir lauki un meži, un vilciens paskrien garām nevienai stacijai. Pavisam cita aina pavērtojas pagājušā gadsimta 20. gadu beigās un 30. gadu sākumā. Tad tas pieturēja pat vismazākajās izveidotajās stacijās, vai precīzāk sakot, pieturas punktos, kuros ar laiku uzbūvēja arī ēkas. Mēs piestājām 3 no šādiem pieturas punktiem – Lutriņos, Lašupē un Sieksātē. Pasažieru vilciens te vairs nepietur no 2001. gada. Labdien! Labdien! Nākam ciemos pie šīs brīnišķīgās ēkas. Kurā brīdī tad šī ēka nonāca jūsu īpašumā? 2005. gadā, 19. augustā. Es ieraudzīju to ēku, man patika tā koka apbūve, kas ir raksturīga Jūrmalai. Un tas bija viss. Man bija skaidrs, ka tas ir jāņem. Tolaik bija ielikts izsolē Latvijas dzelzceļā, piedalījos un iegādājos. Starp diviem ceļiem tad jūs te arī dzīvojat, starp šoseju un starp dzelzceļu. Un netraucē? Ne. Ir jau tās skaņas. Mēs atbraucām, tad šeit viena reāla postaža te bija un stikli bija izsisti, logi bija izzakti. Gulējām mēs uz grīdas, un tad mums bija tāda, kas te bija kaut kāds preskartons uz grīdām sasists. To mēs aizsitām logus ciet, ja. Tad, kad mēs gulējām, gāja vilciens garām, un tad gan tur bija sēdus, ja, pirmajā naktī. Bet tad kaut kādu 2 nedēļu laikā tas troksnis viņš pazuda vienkārši, jo cilvēks jau pie visa pierod. Tas tikai mums galvā, ka ir tagad troksnis, ka vilciens iet garām, bet tā nav, nē. Man patika tas senatnīgums, tas koka dēlīts, ja? Lai arī te bija briesmīgi no sākuma, tiešām briesmīgs, pat nevar aprakstīt, ja? Bet man patika šī vieta. Un es kaut kādu potenciālu šeit redzēju, nezinu. Savulaik Lāsma strādājusi arī ārzemēs, piemēram, Šveicē, pie fermeriem. Tagad viņa nodarbojas ar mēbeļu tapsēšanu, ko apguvusi pie meistara. Šobrīd gan ir tā diezgan švaki, jo laikam cilvēki groza to kapeciņu, tā kā šuvēja skaitos. Pēc profesijas. Arots ir rokās, un tad jūs pat arī savām rokām te daudz ko darāt, ja? Ļoti daudz. Principā visu pati daru, jā. Tas ir tas jaunākais veikums, tā jumtu salaboju, jā. Vakar es beidzu likt notekas, jā. Ko vajadzēja izdarīt sen, jā, un man prieks pašai patiesībā. Tāds provizorisks žoks apkārt. Jā, ka meitene piedzima, tad vienkārši sapratām, ka ir vajadzīgs, un tad uz ātro, kas bija pie rokas, ar to arī iztikām. Jo diezgan daudz jau te apkārt šo teritoriju apvilkt ar sētu. Tas, kas ir saglabājies no tiem laikiem, ir arī šī te bagāžas glabātuve, ja? Šobrīd viņai tas pielietojums ir kā saimniecības ēka. Viņa bija diezgan bēdīgā stāvoklī, jo jumts praktiski bija viss sapūs un iekritis iekšā. Nācās ķerties pie darba kaut kādā brīdī. Tā rampa visa bija sagāzusies. Bija daudz darba. Gribētos kaut kur perspektīvā nokrāsot. Šis bija ieejas durvis, tāds mazs gaņģīts te bija. Pa šīm nāca iekšā, un te bija vēl viens durvis, kuras vasarā es aiztaisīju ciet. Un te es izveidoju sev tādu darbnīciņu nelielu, kur šūt. Tā ir tā īstā fasāde, jā, va te, tas viss ir jauns. Un šīs bija tās ieejas durvis. Kā sauc? Cepumiņš. Cepumiņš. Labdien, Cepumiņš. Mēs atnācām ciemos. Un tad pasažieri ienākot no turienes, tad viņi ienāca tādā kā zālē, ja? Mēs varam iet iekšā skatīties, jā. Jā. Sanāk tā, ka rekur ir tās durvis, kuras es aiztaisīju tur ciet, jā, un tad te ir tā uzgaidāmā telpa bijusi. Un tā mums tagad šobrīd ir pārvērtusies par, viesistabu, teiksim tā. Kas ir tas, kas ir tā kā saglabāts no tā, kas bija? Tie ir griesti. Šeit bija tā diezgan viss tāds nodrupis, jā, tur arī bija tāds māksliniecisks krāsojums, bet viņš bija tāds nokritis un nodrupis, un tad tā nedaudz atsvaidzināja, tad es uzliku to palāko tonīti virsū, un jā. Un es domāju, ka arī visi tie griesti ir bijuši tādi, es pieļauju. Un šis koka apšums ar man šķiet ļoti organiski iedarās. Jā, tas arī, nē, tas arī šeit bija. Jā. Šī tā, ko es biju pasūtījusi Kuldīgā fotodarbnīcā, tas ir tas, es gribētu teikt, ka tas ir tas
30. gads. Es gribu tādu lielu uztaisīt, tādu tā kā fotogrāfiju rāmī ielikt, bet man nesanāca uz jūsu atbraukšanu. Un šis tad ir Tāda viņa izskatījās, puse, kas ir tagad pavērst uz to dzelzceļu. Jā, tieši tā. Ja mēs ienācam šeit. Te ir tā darbnīciņa, ja? Nē, te es tur ir darbnīciņa, un šis būs tagad tas loks, šis ir virtuves loks, un te ir tagad tā piebūtē uz šeit, šī daļā. Jums ir arī svarīgi pašai kaut ko no tā dzelzceļa stacijas ēkas saglabāt? Patīk ārā, teiksim, tās betona kāpnes, kas ir abās pusēs. Ja, tad man tādu senatnīgumu iedod, ja tam visam piešķirt. Tā grezni izskatās. Vienīgi arī jau viņas. Ja katrs kaut ko būtu nedaudz pielabojis, ja, tad viņas būtu varbūt labākā stāvoklī. Krāsnes ir tās, kas ir saglabājušās. Šis ir jauns, te bija ļoti skaista. Ka pirmā reize atbraucām bija vēl bija skaista, ja, tāpēc tur netika neglīts aizmugurē, ja, jo te bija liela, līdz tai strīpai kaut kur jāatzīmē podiņa krāsnes, balta skaista. Un tad, kad mēs aizbraucām un atbraucām atpakaļ, tad bija izplēstas durtiņas un tie podiņi bija sakrituši, šībers bija mēģināts plēst ārā un vārdsakot, poste bija un sapratām, pakonsultējāmies ar meistaru, jā, un viņš pateica, ka tas jau vairs īsti nav labojums. Es jums varu parādīt pērli īpašumu. Jā. Dosimies, jā? Dosimies, jā. Jā, uz priekšu jau. Bet pirms dodamies uz saimnieces piedāvāto pērli, uzzināsim, kādas funkcijas bija pieturas punktiem. Pieturas punkta terminoloģija šobrīd dzelzceļa tehniskās eksploatācijas noteikumos rakstīts, ka tā ir vieta, kur pietur vilciens vai var pieturēt vilciens un notiek pasažieru izkāpšanu uz platformas un iekāpšanu. Un tas ir viss. Respektīvi, tā kā pietura autobusam, nekas jau vairāk vai tramvajam. Starpkara periodā pieturas punktos tika veiktas arī dažādas komercoperācijas, un faktiski tāda miniatūra stacija, kurā bieži vien bija jābūt stacijas priekšniekam, bet tad viņš bija viss. Dārznieks, apkopējs, kravas pieņēmējs, nosūtītājs, biļešu pārdevējs. Faktiski viens cilvēks, un viņš neiesaistījās vilcienu kustības organizēšanā. Ja stacijā tas galvenais ir, ka arī vilciens tad atnāk, un tad stacijas dežurants zina, ka tad jānāk nākamam vilcienam, tad tas pirmais gaida. Tur, respektīvi, visu vilcienu kustības organizācija notiek. Tad pieturas punktā tā nav. Tikai ir viens cilvēks, kurš pa visu ir atbildīgs un ātri tur kaut kādu bagāžu pieņem un izdod. Šim cilvēkam vajadzīga ēka. Ja sākumā tie, ja mēs runājam par Liepājas Glūdzes dzelzceļu, kad nodeva eksploatācijā, pa iecirkņiem sākot no 1927. gada, katru gadu tur kaut kādu gabaliņu, tad pietika ar vagoniņu. Tur bija arī prasība būt uzgaidāmajām telpām, jo, protams, kad pasažieri ne tā kā tagad nāk uz vilcienu, bieži vien pēdējā brīdī, toreiz bija bieži vien jāatbrauc kādu stundu, 2, 3 iepriekš, kā kuram tur gadījās ar to transportu vai ar kājām ejot. Un tad vieta, kur jāgaida, lai klimatiskie apstākļi neiespaido to frizūru un vispār, lai nenosalst, jo ir jau bijuši arī tādi gadījumi, diemžēl. Cik tad ilgu vagoniņš var stāvēt, un tas nav reprezentabls nekādā veidā, un arī, protams, tur gadījās, kad pārkurināja krāsni, vagoniņš nodega, tur arī visādi stāsti ir bijuši, tām ēkām ir jābūt. Un tad pieturas punktā, ņemot vērā tā nozīmību un arī potenciālo pasažieru skaitu, tika izvēlēts kaut kāds ēku tips, vai tas bija tiešām burtiski tur 4, 6, 10 kvadrātmetri, kur tikai ieiet un patvērties, vai tomēr kaut kas mazliet vairāk. Diezgan dažādas mums tās pieturas punktu ēkas, un tā arī līdz 1940. gadam ne visi pieturas punkti vispār tika pie ēkām. Tāpēc tie stāsti faktiski diezgan individuāli. Pagrabā varēsiet nokāpt, nebūs bail. Jā, tagad tā, mācu. Uzmanam galvu, jā? Jā. Sevišķi jūs uzmanat galvu. Jā, un ļoti prātīgi, jā? Ak, Dievs, šis būs tagad... Kāds bija tas pirmais solis? Es jau aizmirsu. Piedod, es šito nedaru bieži. Tas ir vecais pagrabs. Nokala kārtējo reizi ar padomju laiku piesitienu, jā, tur jau var redzēt. Te bija kaut kādas mīklēnas caurules uz āru izvest. Es nezinu, kāda funkcija viņām bija, bet viņas te bija. Šo sienu mēs ārdījām ārā. Par cik cilvēki tur bija izveidojuši, tur bija atkal tāda,
kā lai pasaka, nu, kanalizācija sausā. Tur bija viss iekšā pilns līdz griestiem. Briesmīgi, jā, bet nu, tā viņi bija izdomājuši te un tā viņi bija uztaisījuši. Un tad, jā, tad to sienu izgāzām ārā, no turienes arī tie akmeņi. Nu, tad uztaisījām civilizēto ieeju. Agrāk viņi bija tur stūrī. Nāca trepes lejā tādas koka, bet tās bija galīgi sapūšas, kad mēs ienācām šeit un tās tika likvidētas, jā. Kā tad te glabājas? Glabājās vienkārši lieliski, jā, visi āboli, kartupeļi un burkāni, jā, kas izauga, kā visa raža glabājas vienkārši paskēni. Jā, tā temperatūra, tas mitruma procents, jā, tāds, jā. Nu, vecie cilvēki acīm redzot zināja, jā, kādam tam ir jābūt, jā, lai tas viss saglabātos. Un tā nav tā kā tagad modernajos pagrabos, jā, cilvēkiem tas ābolīts izžūst, jā, paliek tik ādiņi un serdīs pāri, jā, un tas pats kartupels sažūst, jā, sāk dzīt asmus, jā. Šeit tādas lietas nenotiek. Un es tā kā rudenī ielieku pagrabā to kartupelīti un burkāni, jā, tādas viņi principā uz pavasara pusi var arī lietot. Kādas tās sienas izsasprēgājušas. Bija liepas, bija arī tādas, ka varēja malku zāģēt. Nu, bija baigi aizaudzis viss. Pārkrāsosim, lai svaigāk, smukāk izskatās. Būs labi, es domāju. Lašup stacijā dzīvoju no 1997. gada. Piestāja, jā, tajā laikā vēl piestāja, jo es vēl peronu tīrīju. Kādreiz kaimiņiem te tīrīju, bet viņi vēl palika vecāki, viņi teica, lai es pārņem visu to, gan uzgaidāmo zāli, gan peronu. Tā kā es te apkopu visu to teritoriju, dzelzceļš piedāvāja privatizēt šo māju un nopirku. Mans mērķis bija pašai savu māju. Ļoti gribējās savu māju, savu sētu. Tāpēc. Te bija aizaudzis viss, te bija, nu var teikt, baigie džungļi. Teritorija bija baigi aizaugusi. Pa vidu sētā bija vecs pagrabs, iebrucis. To aizbērām. Lēnām sākām iekopt visu. Tad, kad mēs viņu izsolē nopirkām no dzelzceļa, tad man bija jāpārtaksē. Taksatori teica, ka viņi ir, nu, ne ideāli, ne arī avārijas stāvoklī, bet, nu, tāda. Jo plais viss riņķī mājai, to jau redzēt no ārpuses, kad jumts tecēja. Nebija gadiem remonts attaisīts. Lēnām sākām remonts. Un vēl līdz šī dienai remontē. Nu jā, uzrakstā Airīšu muzejam atdevām. Viņi te prasīja. Un... Jā, tajā momentā likās, nu kur mēs liks, ka mums jau nevajag, vai ne to uzrakst nekā. Bet tagad gandrīz nožēlo. Tagad gribētu jā. Kaut ko atpakaļ, kāpēc tagad gribētos? Nu, lai vismaz pa piemiņu redz, tagad arī grāmatu izdevu, tur arī vajadzēja to uzrakst. Tagad filmēšana, arī ies apkārt, arī. Te ir ļoti klusa vieta. Mešs, savu sētu, klusums te ir. Tā kā vīru onkuls, kad atbrauc no Rīgas, viņš teica, mainamies, ej uz pilsētu, viņš nāks, te ir klusa vieta. Tā arī ir. Asēdnes ejam lasīt, ogas, vīram meža palīdz. Te bija kādreiz tāds durtiņš, tāds, nu, pieliekamais kādreiz, kad mēs ienācām. Te bija starpsiena, te bija cieta. To starpsienu izārdījām. Ūdeni dabujā ievilkām. Tā bija jānes ar spaiņiem. Te bija istabiņa. Te to starpsienu izārdījām, te viņi bija izdegusi, visu apakšu. Šajā vietā bija lielā podiņa krāsne, liela tāda. Un te viss tā apakša jau bija izgruzdējis viss. Te bija durvis, nu te bija, šī skaitījās tā kases telpa. Tur bija kases telpa? Jā, istabiņa. Te bija tās durvis, kur bija tas lodziņš, kur deva biļetes. Šī bija uzgaidāmā telpa? Nē, uzgaidāmā šeit. Pa šejien nāca iekšā uz uzgaidāmo telpu, bet tagad ir skapts uztaisīts. Nu, šī tik liela bija tā uzgaidāmā telpa. Griezti bija 3 metri.
Nu šeit bija tie 3 metri. Jā, un šitai pusē kara laikā sašāva to jumtu. Te bija visi izpuļas, visi augšā. Tāpēc mēs tur salabojām un taisījām zemos griestus. Nu jā, un es atceros, nevar teikt, ka es tāds puišels jau biju, bet nu jau gados, 17, 18. Nu pat 16 gados es uz Liepāju, ka braucu pie brāļa pa naktīm. Un tad mēs arī jaunieši te atnācām tāpat patusēt. Un tad bija tā kases telpai bija tas lodziņš, un tā lodziņam jau bija, protams, šķirbis, un mēs lūram, ko tad onkulis te dara. Viņam bija tāds apaļš galds te, tā viņš te sēdēja kaut ko tur vakaros. Mēs pa šķirbu lūram, ko viņš tur pie bungā pakaitināja. Šeit ir mana dzimtā puse un arī teikšu dzimtā dzelzceļa stacija, jo es esmu daudz izmantojusi šīs stacijas priekšrocības, tad, kad vilciens apstājās šeit. Es esmu daudz braukusi no šīs stacijas uz Rīgu, studējot, jo vajadzēja 9 paspēt uz lekcijām un savādāk es nevarēju, tad es braucu ar nakts vilcienu šeit no Lašupas, un mēs bijām visi lašupnieki ļoti priecīgi, ka šeit sāk apstāties vilciens. Un savā laikā 6 reizes dienā šeit gāja pasažieru vilciens. Mums ļoti daudz vispār meži ir mūsu pusē, un taču brauca sēņotāji, ogotāji. Viņi atbrauca no rīta, un vakarā viņi varēja braukt atpakaļ ar pilniem spaiņiem atpakaļ mājās. Tas bija ļoti izdevīgi. Es vēl atceros tā, vilciens šeit Lašupē cik viņš pusminūti vai minūti stāvēja. Ja? Man bija pazīstama vilciena pavadone, vagonu pavadone. Ja? Es iznesu savu 3 litru pienu burciņu un iedevu viņai. Ja? Es vēl strādāju bibliotekā un bija tāda akcija Sirds uz perona. Stacijās vispār notiek dzejsdienas. Un 2014. gadā bija pirmais šis pasākums. Tad sasaucoties ar citām Kurzemes šeit apkārtējām bibliotekām, kuras rīkoja, un 12. septembrī tieši dzejas dienā notika šeit pasākums. Paldies Dzidras kundzei kā saimniecei, kura atļauj šeit rīkot, un šeit mēs uz perona sarīkojām šo pasākumu, aicinot no apkārtējiem pagastiem cilvēkus. Tad vairs vilciens neapstājās, bet tā kā mēs atcerējāmies savu Lašupas staciju. Viņš ir Laimas Krekliņā dzīvis. Maziņš, ka bija vilciens 8 nobrauc, es uz šķieri nogriezis. Aizviet pie ārsta, lai aizšķir ciet. Tāpēc jau ir citi saka, oi, šķirnes suns, kad nav ārsts. Skaties, operatoram ir susīt. Lukteriņa arī ir uzraksts. Un te bija koka kāpnes lejā pa šeien, un te slīješu ceļš ir. Te viņas tā augšā. Jā, te pat vēl kaut kas no vecā beņķa saglabājies, kaut kāds fragmenti. Tās koka kāpnes, tās viss jau ir beigts. Iesim tad paskatīties. Nu iesim, ja mēs tiksim. Meklēsim. Jā. Tā, te viens saimnieks no Zeriņa pagasts salicis bišķtrops, mums kaut kur būs jāiet. Mēs izlīdīsim caur tām pitēm, ka neiekrīt mums. Nē, var tur, gar maliņu tur var aiziet. Tad iesim. Man jau pašam ar bits, man īpaši nav baili, bet kā jums ir? Ja podīs, tad podīs. Nē, tā viņas nekož. Varbūt var iet. Iesim pa šejienēm. Te jau būs tā vieta laika. Te jau galīgi viss ir izjaukts, te vairs nekā nav. Šeit bija tā vieta, kur bija tā stacija. Un tā bilde taisīta no otras puses, no otra krasta. Un šeit bija kur tad tās kāpnes gāja lejā. Grūti pateikt. Kur te ir tāda krūmiņa, kā kādreiz auga pie dzelzceļa stacijām? Šajā galā bija tā uzgaidāmā telpa, tāda neliela. Un otrā galā dzīvoja tas stacijas priekšnieks. Praktiski jau tā tas vilciens apstājās vienā vietā, un tas peroniņš tur, viņš bija tāds dēļu grīda, tā kā uz tādām prusēm uzneglot, bet tas jau arī ilgi nekalpoja. Es atceros, tāds tur bija, bet viņš ar laiku
sapu, un pēc tam jau bija pašiem jārāpjās vilcienos no iekšā un pat trepīt augšā, tad apstājās vilcienu. Un ilgi jau nebija laika čammāties, jo viņš tur tikai piestāja uz minūti un atkal bija tālāk. Bija fiks jāpaspēj iekāpt un izkāpt. Sieva bērniem brauc no Rīgas. Viens bērns izkāpa no vilciena un vilciens sāk kustību un doties uz priekšu. Labi, ka sieva tik apķērīgi ieķērās stopkrānā un apturēja vilcienu. Vēl jau tēvs brauc ar ķiršiem uz Liepāju tirgoties. Tad pielasīja pilus čemodānus, tos kartonu, bija kādreiz senāk. Ar rogām vakarā aiznesām uz staciju, nolikām uzgaidāmajā telpā, un tā 1:02 pa nakti gājām projām. Ar visiem čemodāniem kāpām vilcienām, braucām uz Liepāju tirgot ķiršus. Bet nauda bija kabatā drusku laikā. Tas stacijas saimnieks traģiski gāja bojā. Visu mūžu uz dzelzceļa nostrādāja un uz dzelzceļa arī vilcienu sabrauciņu. Tas bija negadījums. Līdzen viet, ja nebūtu nodegus, tad jau tā māja te būtu. Tā viņa būtu, jā, tā stāvē. Tad te kāds arī būtu dzīvojis, vai ne, ja nebūtu nodegus? Nu, iespējams. Tur bija saimniecības ēka kaut kur aiz tā mābelē, aiz dārza. Tāda maziņa kūca. Padomju varas gados tur bija tāda koka ēka, bet ar tāda tipa ēkām vispār nekāda skaidrība nav. Viņas varēja uzcelt tur 1, 2, 3 gados. Bieži vien tur arī tā dokumentācija nebija nekāda pilnīgā, jo arī PSRS varas gados, tāpat kā dzelzceļš bija valstī arī iepriekš, tā arī PSRS varas gados faktiski nevajadzēja saskaņot arhitektūras pārvaldē. Ja? Nu, vajag ēku, nu tad būvējam. Mums arī tāds projekts bija muzejā viena ēka, tā uz rūtiņa lapas izrautas bija. Nu, tas arī viss. Nu, Tores stacijā, kas arī bija faktiski pieturas punkts, tagad tā ir varbūt pat vairāk stacija nekā kādreiz. Nu, tur PSRS varas gados uzcēlu vienu kārtīgu 2-stāvu ēku pēc tipveida projekta. Nu, diemžēl Padones pieturas punkts ēka ar nacionālā romantismu un dažādiem, kas kaut kur savā ziņā pat jūgenda simboliem, kas bija virsū. Nu, tā ir gājusi zudībā 90. gadu vidū. Tā kā ar pieturas punktiem tik labi nav. Ļoti daudz, ļoti smags darbs ir ieguldīts patiesībā. Varbūt tā no malas liekas, nu kas tur, jā. Te ir vesta zeme virsū, te viss līdzināts, jā, iespēja robežās, jā. Darbs smags ielikts, ļoti smags. Nav bijis neviens brīdis, kad tā kā domā, kam man vajadz to veco māju? Nē, tā nav bijis. Tagad es skatos, ir smūši, ja? Jā, tas ir mūsu nosaukums. Tas ir no Šveices dialekta, teiksim, tur ir tāds mīļvārdiņš, jā. Viņi tur tā saukājās, jā, savā starpā, jā, sieva uz vīru, vīrs uz sievu, jā, smūsis, smūselī, jā, viņi tur tā saka. Tas tāds mīļumiņš, pelīte, nu kaut kas tāds apvienojumā. Un tad mums tā latviskais variants sanāca smūši beigās. Mīļumiņi. Mīļumiņi, tieši tā. Jā, jā. Nākamajā raidījumā stāstīsim par visšaurāko reiz Latvijā bijušo sliežu ceļu, kāpēc tas tika uzbūvēts un kā klājas stacijām tā malā.